Thank you.
Now they measure, so that never. Nozīmē, ir uz sienas, virs sienas. Tā, tur tā šiltīts mazās. Redz, kurš mazās šiltīts. Četriem. Lūdzu,
Pulcējieties! Balsošana ir beigusies Eirovīzijā. Intriga nobries. Paldies Liepājas pilsētas domē par sagādātajām dāvanām. Liels paldies ir kultūras pārvaldē par atbalstu, lai šī smazais plenērs varētu norisināties. Paldies liels visiem skolotājiem, kas iesaistījās un strādāja ar bērniem. Rīta Pomerante, Saulīta Broša. Ir tomēr talantīgi arī. Un ir ceļš tie mākslinieki, kas ir saistīti ar glaznotāju ar mūziku, tas arī ļoti palīdz. Un Vilns tomēr ir profesionāls, es ļoti apskaužu. Es ļoti apskaužu, ja Laurijāns grib teikt kaut ko, tad es ļoti apskaužu tos, kuri bija spējīgi, kur 6 gadus klātienē mācījās mākslas akadēmijā pie labiem pasniedzējiem. Jo patiesībā mākslā ir ļoti svarīgi nopietni mācīties. Un tiešām arī vizuālās mākslas pārstāvjiem ir tiešām jāmācās pasniedz gātas, kā nopietni, kā nopietni apgūt. Vēlns tam ir spilts apietnē. Nedēļas garumā, kas bija. Daudz bija ciemiņi no tagadējā Sankt Pēterburgas. Nu, kas tad asti cels sev, ja ne suns, ja? Vai... We got to eat, and the girl teach you to eat right.